Šobrīd Eiropas Savienībā, ASV, Lielbritānijā un Kanādā ir iesaldēta apmēram puse no visiem Krievijas centrālās bankas aktīviem – ap 600 miljārdiem dolāru. Eiropas komisija šobrīd meklē veidus, kā tos novirzīt Ukrainas atjaunošanai. Eiropas centrālā banka gan pretojas šim plānam, baidoties, ka tas var aptraipīt eiro uzticamību pasaulē un radīt bīstamu precedentu. Taču tas nav neiespējami, tā uzskata Eiropas Savienības tiesas tiesnese Ineta Ziemeli, kur Luksemburgā izvaicāja mana kolēģe Ilze Nagla. Daļu šīs sarunas redzēsiet tūlīt, bet plašāk interviju lasiet portālā LSMLV. Daudzas valstis tam arī Eiropas Savienības iekšienē pretojās. Kur jūs redzat tās galvenās problēmas? Jautājums, kas ir jāuzdod visām arī Eiropas Savienības dalību valstīm – miers īpašums. Tāda ir tā konfrontācija. Un ja jūs man prasāt, pilnīgi noteikti, es neredzu, ka mēs varam baudīt savus īpašuma tiesības, ja nav miers. Pašreiz šī nav normalitāte. Jā. Un tātad nenormalitāte prasa neordināras risinājumus. Tā ir tāda konceptuāla izšķiršanās. Tas ir viens. Jā. Tā es uzreiz varu jums pateikt konceptuāli starp ko. Tātad vērtībām, jā, sadurās šeit šīs vērtības, bet, manuprāt, miers ir savā atsevišķajā kategorijā, to es jums varu pateikt. Nu, un tad jau ir konkrēti likumdošanas risinājumi, jā, un viņi tiešām var būt dažādi. Viņi var būt tik vai tā orientēti, tātad uz kaut kādiem īpašumiem, ne visiem īpašumiem. Tas jau ir tādas, nu, tehnikas, tas gan tiešām ir tehnikas jautājums, jā. Un tad mēs varētu viņu sodīt, pārkāpjot viņu tiesības uz privātīpašumu? Tas noteikti būs viņu īpašuma tiesība, protams, katra oligarha vai ne, kurš finansē šo karu, īpašuma ierobežojums, ja es tā skatos vienkārši pēc pamatiesību, tātad ierobežojuma metodas. Un tad ir jāskatās, kā jau to dara parasti, jebkura tiesa, vai ir leģitīms mērķis, un vai ir samērīgi. Un šajā gadījumā pie samērīguma, jā, protams, ka ir jāvērtē, nu, tā kā tas arī notiek. Un mums arī šeit ir ienākušas virkni lietu, ka tātad vai šie te arestētie un potenciāli konfiscējamie īpašumi ir tie, kas ir palīdzējuši finansēt šo karu. Bet juridiski tas ir izdarāms? No starptautisko tiesību viedokļa manā analīzē tas ir izdarāms tāpēc, ka visām valstīm pasaulē ir pienākums novērst šo te konstitucionālas normas, kas ir miera pārkāpums, jā, tātad konstitucionālas normas aizskārumu, un pie kam viņš kombinējās ar virkni citām konstitucionālām normām attiecībā uz kara vešanu. Jā. Jo karā nedrīkst speciāli nogalināt civiliedzīvotājus, viņus spīdzināt, izvarot sievietes un tā tālāk. Tas ir aizliegts Ženēvas konvencijās. Paldies par sarunu.